Burtnieku ezers ir lielākais Ziemeļvidzemē, tāpēc, lai iepazītu tā dabas bagātības, 16 bērni no Burtnieku novada skolām piedalās Eko dienu nometnē. Trīs dienu laikā skolēniem ir iespēja uzzināt, kādi augi sastopami Burtnieku ezerā un tā krastā, pētīt putnus, kā arī iepazīt zivis un izpētīt citus organismus, kas sastopami ezerā. Mēs jau visu dabā dzīvojam un gribētos, vai cilvēkiem un arī mūsu bērniem aizvien vairāk rastos tāda kā dabai draudzīga attieksme un ko nu mēs varam, to mēs darām. Un šis ir varbūt tāds pirmais solis, kā mums izdosies, panalizēsim kļūdas, bet es ceru, ka tā kļūst par tradīciju. Un jā, tas ir tas mērķis, ne, radīt priekšstatu par to, kādā pasaulē mēs dzīvojam un ka pasauli jāsaudzē tomēr un dabu jāsaudzē. Šodien bērniem bija iespēja kopā ar bioloģijas zinātņu doktoru Matīsu Žagaru pašiem doties ezrā, lai zvejotu zivis un pēc tam tās arī izpētītu. Paši likām, teiksim, ar vietējiem te vīriem kopā tīkls. Licencēts, protams, un pēc tam paši arī skatījās mazos tos zooplanktona organismus no ūdens ņēma. Pilnīgi visu, teiksim, tādu vienkāršu zinātnisko praksi, viņi izgāja cauri paši visam ciklam cauri. Paskatījāmies, ko zivis ir apēdušas, kas zivīm kāda orgāna vēderos ir, kāpēc zivīm vajag spuras un astis un visu kaut ko. Tas ir tādas lietas, par ko neaizdomājās ikdienā. Matīs Žagars uzsver, šādas nodarbības ir lieliski iespēja sabiedrību jauno mazotnes izglītot par dabas aizsardzības jautājumiem. Viņa prāt, tas ir daudz efektīvāk nekā mēģināt uzrunāt malu zvejniekus ar daudzu gadu pieredzi. Tas, kad mēs izglītojam jaunatni, teiksim, pastāstot jau laicīgi viņiem, kādas ir ezera problēmas, kas vispār ezerā dzīvo, man liekas, ja tu kaut ko pazīsti labāk, tad tev arī vieglāk ir to. Nu, ja tu viņu saproti, tad tev vieglāk viņu ir aizsargāt un viņam kaut kā palīdzēt, jo cilvēks jau dar pār, tai dabai baigi daudz un Burtnieku ezerā gana daudz darīts pār. Un jāteic, ka arī bērni šādās nodarbībās piedalās ar mirdzošām acīm. Lai gan zivju ķidāšana dažam sagādā nepatīkamas emocijas, bērniem tā tomēr ir jauna pieredze un iespaidi. Kā mēs zivs, tos tīklus likām iekšā ezerā un vēlāk vilkām zivs ārā. Arī man ļoti patika augus pētīt. Nu, un šodien tad jums bija arī savs piedzīvojums, ja zivis paši varējāt ķidāt. Kā tev tur veicās? Nu, tur ķidāju zivis, es apsēdos, tad man vien virsū uzskatu virsū zivis. Nenobijies? Nē, nepārāk, vienkārši rokas bija asiņainas. Mēs bijām ezerā, ņēmām zivis, un pēc tam vakarā vēl varēs ēstnīs. Tu arī piedalījies pētuji, tur kas viņām tur vēderā ir zivīm? Jā, man jau tā patīk zivis. Tu arī makšķerēt pats? Jā. Nu, kas tev, kāpēc tev patīk makšķerēt? Nezinu, azarts uzsīt, ja kāda lielāka zivs galā. No šodienas, kas visvairāk patika? Principā tas brauciens ar laivām iekšā pakaļ tīklus. Jā, tas bija vislabākais. Nu, un jūs arī paši tā teikt vasarā ejat pacupēt pamakšķerēt uz ezeru? Jā. Bieži. Diezgan senā. Kāpēc patīk? Tas zivis patīk vilkt ārā. Nometnes vadītāji arī nākamvasar ir gatavi organizēt līdzīgas eko dienas, lai bērniem stāstītu par ezera dabas bagātībām un vidi ap to. Praktiskā darbošanās dod daudz, daudz vairāk nekā, ja mēs sēžam klasē un vienkārši teorētiski to runājam. Ja? Jo šeit uz vietas ja, mēs darbojamies, skatāmies, pētam gan ar mikroskopiem, gan ar augu noteicējiem, gan visu ko. Interesanti ir tas, ka it kā mēs visi dzīvojam Burtnieku novadā, Burtnieku ezers, lielākais Ziemeļvidzemes ezers. Un tad ir pašā laikā tā informatība jau par to, par ezeru, par ezeru notikumiem, par ezeru dzīvi, viņi nemaz nav tik liela. Un tāpēc bērniem bija interesanti gan paklausīties par ezeru tādas vispārīgās informācijas, gan arī tā kā smākāk papētīt vienu, otru, trešo lietu. Un jau pēc nodarbībām netrūka puikas, kas rokā atkal ņēma makšķeri un devās uz copi Burtnieku ezera krastā. Vakarā bērniem bija iespēja piedalīties nozvejoto zivju kūpināšanā un tās arī nogaršot. Savukārt rīt kopā ar Andri Kleperi skolēni dosies vērot putnus, kas savu mājvietu raduši Burtnieku ezera krastā.